Ukrainas scenārija atkārtošanās draudu Latvijā nav. Pēc Rīgas mēra Nila Ušakova iniciatīvas šodien Vecrīgā notika zibakcija, kuras laikā krievu jaunieši centās uzrunāt latviešus. Latvija mana dzimtene ar šādu saukli ir otādas gan zibakcijas dalībnieku vējakas, gan nozīmības, ko plānots izdalīt garām gājējiem Vecrīgā. Akcijas mērķis ir parādīt, ka latviešu un krievu jaunieši naidu nevēlas. Akcijas rīkotājs ir Rīgas mērs Nils Ušakovs, kurš ir pārliecināts, ka Ukrainai līdzīgs scenārijs Latvijā nav iespējams. Lai to apliecinātu gan latviešiem, gan krieviem, vienam otram jāpanāk pretī. Mums var atšķirties uzskati, mums var atšķirties valodas, var atšķirties daudz citas lietas, bet dzimte visam ir viena. Un ņemot vērā tos notikumus, ko mēs redzam Krievijā, redzot arī diezgan lielu saspēlējumu šeit tepat mājās, tas ir ļoti svarīgi, ka jaunieši, latviski runājuši, krieviski runājuši ir gatavi to izdarīt. Akcijā bija sanākuši aptuveni 200 jauniešu, tomēr bija manām arī vecāka gada gājuma ļaudis un cilvēki, kas redzēti citos Nila Ušakova rīkotos pasākumos. Visi uzrunātie apliecina, ka pret latviešiem viņiem iebildumu nav. Mēs esam jaunieši un Latvija ir mūsu dzimtene un neskatoties uz mūsu valodu, visiem ir viena dzimtene Latvija. Bet tās attiecības kādas ir ikdienā, piemēram, jums ar latviešiem? Manuprāt, mums ar latviešiem labas attiecības. Mūsu bērni te dzimuši, mazbērni. Visi te dzīvojam labi par to Latviju. Mēs uzskatām to, ka tas ir nepieciešams, lai nenotiktu tā kā tajā Krimā, Ukrainā. Mēs parādīsim, ka mēs esam daudzi un kad mēs rīkojamies, nevis vienkārši stāvam no malas un skatāmies, ka mēs kopā esam vairākums un ka mēs varam cīnīties, kopā darot kaut ko. Я пришла сюда, потому что я хотела получить такую ветровку и значок. И пришла, потому что мне мама сказала. Zibakcija rādslaukumā ilga aptuveni 20 minūtes, pēc tam visi sanākušie izklīda Vecrīgas ielās. Jānis Zariņš, Andrejs Kangals, TV3 ziņas.